Kahovkas ūdenskrātuve vairs nespēja piegādāt ūdeni Zaporižģes atomelektrostacijas reaktoru dzesēšanai. Šāda informācija vakar vakarā izskanēja no Ukrainas hidroenerģijas uzņēmuma Ukrhidroenerho. Dzesēšanas dīķus pie spēkstacijas gan vēl kādu laiku varot izmantot, taču tad tie ir vitāli svarīgi, lai šie dīķi paliek neskarti. Pēc Kahovkas dambju uzspridzināšanas, kurā tiek vainoti šo objektu kontrolējušie Krievijas okupācijas spēki, aplūdušas desmitiem apdzīvotu vietu, tūkstoši cilvēki ir zaudējuši pajumti, ir arī bojā gājušie. Mēs esam sazinājušies ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! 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 Kļavskungs, kas jums ir zināms par jaunāko iespējams no jūsu pozīcijām par tieši Kahovkas Hesu? Kā mēs zinām, tad tiešām daudzus tūkstošus cilvēku ikdienu tā ir šī nelaime atkal izmainījusi, jo vienkārši mājokļi ir zaudēti pavisam no negaidītas puses, nevis no raķešu triecieniem, bet no milzīgiem plūdiem. Jā, neapšaubam, ka tā ir liela katastrofa, un tā ir, nu, šo katastrofu ir izraisījis Krievijas puses uzspridzinot Kahovkas spēkstacijas dambi. Patreiz ir ziņas par to, ka ir evakuēti 2339 cilvēki, ieskaitot 120 bērnus. Sagaidāms, ka no tuvākajā laikā šis te ūdens līmenis sāks kristies, bet no tas nenozīmē šīs te katastrofas beigas, jo nu, tur ir milzīgas problēmas, protams, uzreiz ar šajā apludinātajā teritorijā, kā jūs saprotiet, ar ūdens apgāde, ar kanalizācijas sistēmas darbību. Ļoti liels negatīvs iespējas ir uz lauksaimniecības zemēm, kuri noskalota augsne. Tā kā tās ir nu, nopietnas milzīgas problēmas un ilgtermiņa problēmas. Protams, kad tur vien nianses, kad šis te Ukrainas spēku kontrolētais krasts ir augstāks nekā Krievijas spēku kontrolētais upes krasts, un tā kā lielākie postījumi patiesībā ir Krievijas kontrolētajā okupētajā teritorijā, un tur nav Ukrainas pusē pat pilnīgas informācijas par to, cik daudz cilvēki tur ir cietuši vai gājuši bojā un kā tur norit evakuācijas darbi, un tas, protams, Krieviem absolūti nav prioritāte. Jā, starp citu, medijos izskanējas informācija, ka pavisam nesen Krievijā tika apstiprināts likums, kas aizliedz izmeklēt negadījumus tieši hidroelektrostacijās, ja tādas notiek, vai kaut kas plašāk ir izskanējis arī par to, jo nu, tas ir vēl viens iemesls argumentiem, ka tieši agresors to ir izdarījis. Mēs neesmu pamanījis šo konkrētu šo faktu, bet es esmu pamanījis to, ka Ukraiņa ziņo, ka viņiem bija aizdoms, kad Krievi gatavo šādu te spridzināšanu spēkstacijas, un kad tā spēkstacija tiek mīnēta jau no pagājušā gada oktobra, un viņi principā Ukraiņi gatavojās eventuālai iespējai, kad kaut kas tāds varētu notikt, ka Krievi kaut ko tādu varētu īstenot. Starp citu, vai ir bažas par to, ka iespējams vēl kādi dambi, kādas hidroelektrostacijas citas varētu tikt apdraudētas? Man ir grūti teikt, tur, cik es saprotu, tad ne Hersons apgabalā katrā ziņā, bet es nezinu, kādas tur ir jāskatās pa upēm. Protams, kad ir izskanējuši tur izskanējuši Krievijas televīzijas ētrā, ka varētu mēģināt uzbrukt Kievas ūdens krātuvei, un tad, protams, kad tikai tāpēc, lai parādītu, ka var radīt postažu pamatīgu, bet nu, tas ir tas, kas ir dzirdēts Krievijas propagandas raidījumos, bet ne kaut kas vairāk. Jūs jau minējāt, ka aptuveni 2500 cilvēki ir, ja pareizi atceros, evakuēti, bet, protams, ka ļoti, ļoti daudzi tūkstoši ir skarti šajās apdzīvotajās vietās, ņemot vērā, kā jūs minējāt, arī trūkstošo informāciju par Krievijas okupēto teritoriju daļā apdraudētiem cilvēkiem. Kādas vispār ir pašlaik iespējas aplēsis Ukrainas dienestiem arī sniegt nepieciešamo palīdzību, kas attiecas ne tikai uz evakuāciju, arī uz citiem darbiem, kas saistīts ar kaut vai tā paša dzeramā ūdens nodrošināšanu un tamlīdzīgi? Jā, nu, Ukraina ir pieprasījusi palīdzību no Eiropas Savienības, caur Eiropas Savienības ārkārtas reaģēšanas koordinācijas centru un arī caur NATO katastrofu reaģēšanas koordinācijas centru. Un konkrētas lietas, un tur ir ūdens filtri, generatori un tamlīdzīgas lietas, ūdens sūkņi. Tā kā Ukrainas iestādēm apgabala administrācija ir iespēja šo te savā kontrolētajā teritorijā šo te palīdzību sniegt, bet ne, protams, ne Krievijas kontrolētajā teritorijā.
Vēl ir ziņas, ka šie evakuētie cilvēki, ka viņi nu, nevēlās nekur tālu doties projām no savām mājām, viņi pamatā pārsvarā paliek tomēr Hersonas apgabalā, un tur arī tiek izmitināti, apgādāti, un viņiem tiek izmaksāti nu, kaut kādi pabalsti arī. Vakar arī tika publiskoti kadri, ka tieši evakuācijas laikā cilvēki arī tiek apšaudīti. Jā, absolūti, jā. Krievija apšaudīja ar artilēriju Hersonas apgabalā evakuācijas laikā cilvēks, un tas, nu, tā ir ļoti nelietīga rīcība. Kā pēc visiem šiem smagajiem pārbaudījumiem, kas mēs zinām, karš, kas joprojām nežēlīgs ilgs tev vairāk par gadu, un arī, protams, tagad iznāk tāda kā dilēma starp uguni un ūdeni, ja, kā nu pat arī minējām artilērijas apšaudes un milzīgie plūdi, kā var raksturot Ukrainas iedzīvotāju noskaņojumu un spēju nu, apņēmīgi iet tālāk? O, ne. Skaidrs, ka tagad ir apņēmība ir ļoti liela un visi gaida kaut kāds rezultāts no šī te Ukraiņu pretuzbrukumu, kas, kā daži eksperti jau saka, viņš principā jau notiek atsevišķās vietās. Un katrā ziņā sabiedrības noskaņojums ir, ka Ukrainas jāatbrīvo visu Ukrainas teritoriju 91. Gada robežās, un nekādi kompromisi par teritoriāliem jautājumiem nav iespējami. Ko paldies par sarunu šorīt, kā jūs minējāt, ir Ukraina mēģina iedarbināt arī starptautiskās palīdzības sniegšanas instruments, bet atgādināšu tikmēr, ka arī, protams, iedzīvotāji ir aicināti palīdzēt, ziedot arī biedrība tavi draugi Latvijā vāc ziedojumus tieši, lai palīdzētu šajos postošajos plūdos cietušajiem cilvēkiem. Paldies par interviju tik tālu. Jā, paldies. Latvijas vēstnieks Ukraina.